Azt kell tudom, hogy ne jövett, szeret. Ne jövett, most tilta. Ne jövett, most ne cegyősz. Szinteltek. Szkötet. Ez te nezinu, cik lielu tiltu vajag, vai es šito izbraukt savu. Te jau tur vajag, es nezinu. To tiltu aizīt kaut kāds 60 metru augstumu. Bet nu, Matīs, tā jau nav labi ideja taisīt viņu 60 metru augstumu. Neiztur. Svaru pat nevienu. Tāda augsta. Kaļte? Jā. Kaļte, ko liekas jau? Parādi. Parādi, ko liekas. Kur jābrauc, tas ir galva vai dzīvā? Tā kā GPS. Tā kā GPS navigātā. Tur nebija. No, tur bija, zini? Cikā tu grūti redzēji? Skatā. Ventspilī uz kuģīšu bija jāsēž iekš. Nebija tā, ka varēja sēdēt. Apkārt bija Ventspilī. Tas jau sens bija.